Latvijas hokejs ir bagāts. Turīgumu ilustrē bērnu un jaunatnes komandas, pamati, uz kuriem balstās visa hokeja piramīda. Ja savulaik jauniešu vecumā uz ārzemēm devās viens spilgtākie talanti, tad šobrīd Somijā no Latvijas startē jau veselas komandas. Lai arī lielākā daļa jaunatnes hokeja vēl aizvien mājot tepat Latvijā, jau otro gadu par HK Zemgali iemīto taku devusies pat neviena viena komanda. Latvijā 9 bērnu un jaunatnes čempionātu vecuma grupās kopā piedalās 132 komandas. Lielākā pārstāvniecība ir U9 grupā, tās ir 30, bet vismazāk U16 vecumā vairs tikai 7 komandas. Šis ir otrais piegājiens Latvijas hokejā, kad pašmāju jauniešu komandas dodas praktizēties pie tuvākiem vai tālākiem kaimiņiem. Pirmajā piegājienā tās bija divas tuvākās Austrumeiropas valstis, bet šobrīd tā ir Somija, kur praktizējas veselas 7 komandas, un lielākā pārstāvniecība ir tieši no hokeja skolas Rīga. Jelgavniekiem, kuru lielā komanda Mestis līgā sabija vienu gadu, no Somijas sūta uz 16 komandu. No Liepājas startēja spēlētāji, kas tēmē uz dalību U18 izlases sastāvā. Taču paši jaunākie Somijas misijas dalībnieki vēl nav sasnieguši pat 14 gadus. Šogad sportiski vislabāk gājis HS Rīga U18 komandai, kas izcīnījusi vietu savas vecuma grupas augstākajā līgā. Bet kāds labums no spēlēšanas ir Somijā? Nu, to jau grūti komentēt. Mēs noteikti redzēsim nākotnē, kāds augsts tas būs devis, un varēsim to arī novērtēt. Bet nu, dotajā brīdī ir interesanti, un tas ir tāds jauns izaicinājums, kur arī mums, teiksim, kā komandai, kā trenerim ir interesanti būt viņai. Tāpēc, ka jāpielāgojas gan spēlēm, gan pretiniekiem, gan izbraucieniem. Tev ir jāpielāgojas no Latvijas čempionāta uz Somijas čempionātu. Nu, tev ir tāds vesels process tajā visā. Savulaik līdzīgs virziens bija HK Rīga projektam, hokejistiem dodoties spēlēt agresoru valsts turnīrā. Šim klubam cauri izgāja tādi Latvijas izlases spēlētāji kā Kristers Guļļevskis, Uvis Balinskis, Kristaps Zīle, arī Rodrigo Ābols. Es uzskatu, tas nav pareizi, ka mazi bērni tur 13-14 gadu vecumā viņi spēlē tur pie 60-70 spēlēm. Viņi spēlē Latvijas čempionātu, viņi vēl uz Somiju. Viņi, piemēram, Somija, tas ir 27 izbraukumi gadā. Tas ir rēķina viņam ceļā, viņš pavada, pareitina, 8-9 stundas autobusā. Kāda mācīšanās, vispār kāda izaugsme, teiksim, no treniņa procesa, ja, ka tu pusi sezonu pavadi autobusā braukājot, ja, jo mēs no tā, mums tā liekas, ka mēs iegūstam, bet ieguvēja tikai Somi. Līdzīgi par jaunajiem hokejistiem izsakās arī Latvijas čempionis, Zemgales LBTU galvenais treneris Artis Ābols. Viena sezonas laikā pieredze Mestis līgā deva zināmu pienesumu atsevišķiem hokejistiem. Paprasi Erikam Vītolam, Danielam Garšānovam, Brantam, paprasi Bernhardam. Es domāju, ka viņi var pateikt paldies, ka tas projekts bija. Un es domāju, ka noteikti tāds mums ir ļoti vajadzīgs tieši šim vecumam. Es nezinu, vai ir jēga braukt bērnu komandām. Es varu piekrist, ko Haris teica. Ja mums ir te konkurence, tad es nezinu, jēga tur braukt, bet šajā līmenī, kā mēs bijām, teiksim, ir sevišķi tie, kas ir tur, nu, ne visi var aizbraukt objektīvi, subjektīvi apsākt pēc, un tieši pārēja no junioru uz pieaugušo, ka mums, es uzskatu, ko es teicu, norpēc, ne tikai tāpēc, ka es tur biju treners, ka man tas bija krietni interesanti, bet es uzskatu, tas ir vitāli nepieciešami. Un mācības nevar atstāt uz rezervistu soliņa. Visās komandās primāri ir tieši skolēni un tikai pēc tam sako hokejs. Tas ir liels izaicinājums ne tikai bērniem, bet arī vecākiem un treneriem. Īpaši svarīgi tas ir Liepājas hokeja skolas audzēkņiem, jo viņiem ceļā līdz Somijai jāpavada ilgākais laiks. Katra mēneša pirmajos datumos mēs saviem spēlētājiem prasam, lai nes no skolas liecības, jo mēs vienmēr esam teikuši, ka nedrīkst aizmirst arī pa mācībām. Un ja kāds piemēram, slikti mācās, un tad arī nākās kādu nedēļas nogalu pa to Somiju aizmirst, lai sakārto arī skolu. Līdzīgi kā citas latviešu jauniešu komandas, arī liepājnieki piektdienas vakarā dodas braucienā uz Igaunijas galvaspilsētu, ceļā pavadot 8 stundas un no rīta prāmis latviešu pārceļ uz Helsinkiem. Līdz šim neviens puika nav sūdzējies par saspringto grafiku, kaut arī pēdējās 9 no 10 nedēļas nogalēm bija jāpavada izbraukumā. Jā, mums atgriezās daudzi, teiksim tā, nezinu, daudz liepājnieki, un
pievienojās ļoti daudzi puikas no visām Latvijas pilsētām. Kopā mums pievienojās, es negribu tagad samelot, 23 vai 24 hokejisti gan no Rīgas, gan no Talsiem, Brocēniem, Ventspils, Valmieras, no visurienes pievienojās mums. Tiešām tas Somijas projekts ir devis tādu, teiksim tā, labu spērienu Liepājas hokeja attīstībā. Taču ko tas dod Latvijas hokejam, prognozēt vēl ir pāragri. Šobrīd notiek gaisa apostīšana, lai apzinātos vietu, kur pašmāju hokeja komandas ir nonākušas. Tas process pats pa sevim ir tāds attīstošs, tāpēc tu dabū izspēlēties ar saviem vienaudžiem. Tā nav liels vecuma diapazons, kurā tu spēlē. Tu izspēlēsi saviem vienaudžiem labā līmenī. Tev ir divi cīņas, tev ir, teiksim, tas rakstura pārbaudi. Tas ir tas viss, ko man procesas šobrīd šķiet, ka ir labs. Tikmēr Somijas puse norāda, ka tieši Mestis projekts ar Zemgales kluba līdzdalību izveidoja sadarbības ceļu. Šobrīd vairāk ir redzami ieguvumi nekā zaudējumi. Taču dažas Somijas komandas jūtas apdraudētas par savām pozīcijām, jo atsevišķās līgās latvieši ir pat labāki.